Latvijā pat labam trūkst vairāk nekā 500 sociālā darba speciālistu un nozarē vērojama darba roku krīze. Sociālo problēmu dažādība palielinās, bet darbs ir emocionāli smags un salīdzinoši zemi atalgots. Turklāt nepieciešamas vairākus gadus ilgas studijas. Labklājības ministrija iecerējusi ņemt piemēru no izglītības jomas un plāno veidot iespējamās misijas iesaukumus arī sociālajā darbā. Un stāst Vitāna Stratē. Sociālais dienests un tā darbinieki ir ļoti svarīgi katrā pašvaldībā. Tieši viņi gādā par sociālā riska ģimenēm, bērniem, senioriem, cilvēkiem ar dažādām atkarībām. Un vienlaikus šī ir viena no profesijām, kurā ir ļoti liela kadru mainība. Sociālie darbinieki noveco jauno nepietiek. Jau pat laban darbinieku trūkuma dēļ esošie speciālisti ir pārslogoti, sākas izdegšana. Rīgas sociālais dienests spies daļu darba uzticēt citiem, plāno nodarbināt studentus topošos speciālistus, darba esot ļoti daudz. Kad vai tas pats viens piemērs ar deinstitucionalizāciju, mums ir milzīga diena, ļoti svarīga lieta, ļoti vajadzīga lieta, bet tai pašā laikā vai šajā projekta laikā domāts, kas tad būs tie darbinieki, kas strādās ar šiem cilvēkiem, kas iznāks no institūcijas? Pēc atbildīgās ministrijas aplēsēm valstī pat laban ir brīvas vairāk nekā 500 sociālo darbinieku amata vietas no kopumā nedaudz vairāk nekā 1800 amata vietām. Šim darbam nepieciešama augstākā izglītība un, lai iegūtu profesionālo bakalaura grādu, jāmācās 4 gadi. Vidējais darba sludinājumos norādītais atalgojums 700 līdz 800 eiro robežās pirms nodokļu nomaksas. Rīgas Stradiņu universitātē uzsver, jauno cilvēku interese par šo profesiju nav liela. Universitātes asociētā profesore prognozē, ka līdz ar administratīvi teritoriālo reformu darba būs vēl vairāk. Tagad mēs esam jaunu reformu priekšvakarā, un reformas maina situāciju. Un tagad, ja iedomāsieties, ka sociālais darbinieks vēl šobrīd aptver novadu, kas ir apmēram 50 km rādījusā no centra, pēc reformas tas būs vismaz divreiz lielāks. Par nozari atbildīgā labklājības ministrijas situācijas risināšanā iecerējusi nevien mainīt sociālā darba studiju programmas, bet arī plāno spērt līdz šim vēl nebijušus soļus sociālo darbinieku pulka palielināšanai. Ir jau ideja, kas nav vēl līdz galam noformulēta iespējamā misija jeb sociālajā darbā, kas patiešām nozīmēts pārkvalifikāciju. Turklāt ne tikai jauni cilvēki, bet arī cilvēki pirmspensijas gados, kas jūt aicinājumu. Cilvēki, kas ir pusmūžā, viņi labprāt maina karjeru. Lai šo un citas idejas varētu realizēt, nākammēnes darbu sāks īpaši izveidota darba grupa. Vitāns Stratmārs Jurgensons, Latvijas televīzija.